Re, viss ēters ir te! Pašlaik, lai turpinātu vērtēt notikušo aizvadītajā naktī, esam sazinājušies ar Rīgas Stradiņu universitātes profesoru un ārpolitikas institūta direktoru Andri Sprūdu. Labrīt! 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 Diezgan satraucoša nakts par paziņojumu par plašu mērogu iebrukumu un arī, kā jau esam ziņojuši, vairāk avot apstiprina, ka sprādzieni skan ne tikai Austrumu Ukrainā, bet faktiski visā Ukrainas teritorijā, arī galvaspilsētā, tajā skaitā arī par mūsu vēstniecības evakuāciju paziņots no Kijevas. Sakiet, lūdzu, kas ir tas no tāda startautiskā vērtējuma, ko mēs šobrīd pieredzam, kā jūs to raksturojat? Mēs pieredzam vienu no drūmākajiem scenārijiem, ko mēs varbūt no racionalitātes viedokļa uzskatījām, ka Putins tomēr pieturēsies vai ieturēsies kaut kādās robežās, bet izrādās, ka šeit tomēr nekāda robeža nav un ka tiešām Putins ir uzsācis kara Eiropā. Un, nu, mēs, diemžēl, redzam to, ka, protams, ir visas iespējas, ka arī mēs redzēsim, diemžēl, asins izliešanu, ko jau sākam redzēt šobrīd. Tā kā, nu, trūmi. Jā, nu šobrīd, protams, tiek runāts arī par to, ka pret Krieviju tiks jau vistuvākajā laikā īstenots vēl plašākas, stingrākas un kategoriskākas sankcijas. Kādas ir tās sankcijas, kas šobrīd varētu kaut kādā veidā apstādināt, ierobežot Krieviju jūsu skatījumā? Vai tādas vispār ir? Nu, to esam es teicis iepriekš. Es domāju, ka sankcijas, viņas parāda nostāju, viņas, protams, ka dod signālu un arī var ietekmēt situāciju ilgtermiņā, bet vienīgi skaidrs, ka uz šo konkrēto brīdi to lēmumu, ko Putins ir pieņēmis, nu, skaidrs, ka tas neapturēs. To var apturēt, un arī esmu to teicis, tikai cinka zārki, krievu karavīru līķi, diemžēl, kas nāks atpakaļ mājās un kur faktiski Krievijas paša sabiedrība sāks iestāties pret karadarbību. Tā kā šeit tā galvenā sankcija ir atbalsts Ukraiņiem visos iespējamos veidos. Protams, ka sankcijas pašas par sevi ir atbalsts un tas norāda pozīciju. Tas, protams, ka arī netiešā veidā parāda, teiksim, starptautiskās sabiedrības rietumu arī atbalsta, bet, protams, ka vispirms atbalsts cik vienu iespējams šobrīd jāsniedz ieroču formā, lai Ukraiņiem būtu iespējas pretoties. Skaidrs, ka, es domāju, būtu jāņem šis tabu, nu, tas ir, protams, ka simbolis tā kā neko neizmainīs, bet, nu, arī pats Putins jāieliek sankciju sarakstā, jo kaut kā par to ir, ja, protams, spēlēts apkārt, un ir tomēr visu laiku atstāt šie diplomātiskie manevri, tā var teikt, logi, bet, nu, šis loks var, protams, kad ir jāņem. Skaidrs ir tās, ka arī mums pašiem ir jārēķinās ar to, kad Eiropā un Latvijā, nu, ir mums pašiem jābūt gataviem nest, nu, teiksim, tā zinām veidā ziedot arī kaut kādu ekonomisko labumu, jo šādu valsti, šādu, teiksim, līderi, ja tā mēs varam nosaukt, nu, skaidrs, ka attiecības veidot ir ļoti sarežģīti. Tāpēc Nord Stream 2, kas ir apstādināts, nu, tā ir tukša caurule, nu, pilnīgi skaidrs, ka jārēķinās ar to, ka mēs apstādinām, principā, kopumā ekonomisko miedarbību daudz stingrāk, lai faktiski, nu, arī Krievija tomēr ierobežot šo dolāru plūsumu, kas, nu, viņa ļauj būtībā realizēt šādu agresiju. NBC ziņas pirms nedaudz vairāk kā pusstundas publicēja ierakstu par to, ka ASV prezidents Baidens ir sazvanījies ar prezidentu Ukrainas prezidentu Zelenski, ir notikusi saruna. Jau pēc tam mazliet vēlāk arī publiskots, ka prezidents Baidens paudis, ka jā, viņš ir sarunājis ar Zelenski, Zelenskis ir pie viņa vērsies šonakt, un viņš, tātad Zelenskis, ir arī aicinājis, lai pasaules valstu vadītāji apvienotos un skaidri un nepārprotami runātu ar Krievijas prezidentu Putinu par agresiju, īstenoto agresiju iebrukumu Ukrainā un par to, lai pasaules līderi arī būtu kopā ar Ukrainas ļaudīm. Kā jūs redzat, vai šobrīd cik vienota ir pasaule, vai pasaule tiešām var nostāties Ukrainas pusē ar Latvijas vēstnieku Ano Pildagoviču kungu? Šorīt runājām, viņš teica, nu, tādas lielvalstis kā Ķīna, Indija, arī apvienotā Arābu Emirāti, ne lielvalstis, bet ļoti tomēr ietekmīga valsts, ir ārkārtīgi tādu, nu, nenoteiktu nostāju ieturējušas. Es domāju, ka šeit vāru piekrist, nu, ģeopolitika un lielo vāru izspēles jau turpinās, un pilnīgi skaidrs, ka šeit Ukrainas sabiedrotie vispirms ir Rietumi, Eiropa un ASV, Kanāda, un, protams, ka šeit parādīsies ir Austrālija, Japāna.
Līdz ar to vairāk tiešām šis demokrātiskais valstu loks, bet ja mēs runājam par, nu, teiksim, jau tādām autoritārākām valstīm, tad, protams, ir īpaši Ķīna. Nu, es domāju, ka šeit būs salīdzinoši tāda distancētāka nostāja, tā ne man cūk, ne man drūk. Pat ja noteikti ir vārdos tiks izteikts atbalsts Ukrainas teritoriālajai integritātei, protams, kad īsti nekādas sankcijas, nekāda ieaugšanās nenotiks. Es domāju, arī citas valsts, ko mēs jums redzējuši, kā jūs teicāt, Indija, Brazīlija, es domāju, ka būs daudz distancētāks par šo te konfliktu. Tā kā, jā, tas nav mazsvarīgi, tās izmaksas, kas ir ANO, protams, tā diskusija un tās balsts ir svarīgas, lai paceltu tās politiskās izmaksas, bet arī šīs politiskās izmaksas te nebūs vienprātības un beigās atkal tas nebūs tas izšķirošais elements notiks konkrēti Ukrainā un tā ir paša Ukraiņa tauta, kas var uz vienu uz otru pusi nosvērt šo svaru kausu. Tā kā šeit, kā es vēlreiz atkārtošos, man šeit nu šobrīd ir jāveido atbalsts, protams, kā diplomātiski, jā, absolūti, bet reāli jāsniedz atbalsts jau ieroču formā, materiālā formā, finanšu ziņā tieši Ukraiņa tautai. Sprūdkungs, mēs arī šorīt esam jau dažreiz teikuši, Vladimir Putina brīdinājumu nemēģināt iejaukties šobrīd šajā iebrukumā, kas notiek Ukrainā, citām pusēm, jo tas var novest pie smagām sekām. Te pašā laikā, kas ir šī iejaukšanās jūsuprāt, Putinuprāt, ja to ir iespējams vispār konvertēt, jo, kā mēs zinām, tad arī citi valstu līderi, tā skaitā arī organizācija līderi Eiropas konkrēti komisijas prezidenta Ursula von der Leyen teikusi stingri nosodām Krievijas neattaisnotu uzbrukumu. Šajās tumšajās stundās mūsu domas ir ar Ukrainu un noteikti sauksim Kremli pie atbildības. Saukšana pie atbildības, iepratim, nemēģiniet iejaukties. Kas šajā retorikā vēl notiek? Nu, atkal, es skaidrs, ka šobrīd no šantāžas ir jau pāriec uz reālu karu izraisīšanu. Un, protams, ka tā šantāža šobrīd nav attiecībā jau tikai uz Ukrainu, tā šantāža ir attiecībā uz visiem tiem, kas izrāda atbalstu Ukrainai. Tā kā, es domāju, jau pats kā ar pieteikums faktiski to, uz to norāda, ka nu, jūs tiešām varētu būt nākamie zināmā veidā. Lai gan nu, gribētos atkal ieslēgt to racionalitāti un teikt, ka nu, ir robežas, ko Putins ja pilnībā negrib izdarīt pašnāvību, neied, bet nu, es domāju, ka, protams, šādā drūmā stundā mums jārēķinās, ka neviena robeža varbūt pat nav par, teiksim, par tālu un pat par pārējiem vai nepārējiem, precīzāk sakot. Līdz ar to noteikti, ka tas tā šantāža ir par to, ka nu, neatbalstīt šī brīža valdību un nesniegt šo te ieroču, teiksim, potenciālu atbalstu. Protams, ka nerunājot par to, lai nesūtītu kontingentus, bet nu, to, ko mēs zinām, jau skaidrs, ka Rietumvalstis ir varbūt arī, nu, zinām, veidā distancējušās vismaz no kaut kādu karavīru sūtīšanas, un tas arī ir, nu, zināma veidā ir saprotams. Bet, protams, kad no Eiropas puses nu, izskan šīs te balss, bet būsim reālisti vēlreiz šīs te balss tagad arī no Leijens kundzes. Viņas nav mazsvarīgas ilgtermiņā, bet nu, konkrētajās dienās atkal tā situācija izšķirsies vai tiks izšķirt pašā Ukrainā. Ko, paldies šorīt par sarunu un atgādināšu vēlreiz skatītājiem. Tātad Ukrainā ir izsludināts kara stāvoklis. Prezidents Zelenskis to ir izsludinājis. Aicina visus Ukrainas pilsoņus palikt mājās. Uzsver, ka armija rīkojas, ka visi strādā. Aicina būt bez panikas, būt kopā stiprākiem gataviem uz visu, bet ar pārliecību, ka uzvarēs. Jā, te pašā laikā slēgta Ukrainas gaistelpa un arī par evakuāciju paziņots arī mūsu Latvijas vēstnieks.